Re, viss ēters ir te! Šorīt valsts lielākajā daļā debesis ir apmākušās, vietām arī dūmaka, un valsts austrumos galvenokārt Vidzemē arī nedaudz smidzinošas lietus. Valdošais lēns līdz mērens dienvidu austrumu vējš. Gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē plus 11, plus 12, Kurzemes vidienē un valsts centrālajā daļā no plus 10 līdz plus 11 grādiem. Vidzemē gaisa temperatūra no plus 4 līdz plus 8, Latgalē plus 6, plus 8 grādi. Diena lielākoties būs mākoņaina, daudzviet arī gaidāms īslaicīgs lietus. Vairāk debesis skaidrosies Kurzemes pusē, kur tātad iespējams dienas vidū arī varēs vērot daļējo saules aptumsumu, bet citviet gan mākoņu būs visai daudz un ļoti iespējams, ka saules daļējo aptumsumu nevarēs novērot. Dienas laikā gaisa temperatūra būs robežās no plus 8 līdz plus 13.